Cilvēki man bieži prasa, kā tu vari piedāvāt 300% ieguldījumu atdevi? Pat Dow Jones un Wall Street atkušas. Kā? Ha! Es smējos kopā ar viņiem. Tomēr tās nav muļķības. Patiesībā es dalu tikai aptuveni pusi no savas peļņas ar investoriem un apmēram trešo daļu no apgrozījuma. Peļņa, ko es saņemu, ir aptuveni 10 reizes, atskaitot darbu, materiālus, barību zālē, tas ir apmēram trešdaļa, un pārējo es vienlīdzīgi sadalu ar investoriem. Tātad, jā, tas ir īsts darījums. Mēs audzējam aptuveni 760 augu mūsu licencētajā kaņepju ražotnē Taizemē, vairāk nekā hektāra zemes. Un šobrīd pēc 3 gadu pauzes mēs atkal piedāvājam iespaidīgi 320% ieguldījumu atdevi, lai kopā ar mums augtu, jo vēlamies pārvietoties uz 10 hektāriem zemes un kultivēt ap 1000 augu. Tāpēc neesiet kautrīgs un apmulsis. Māte Zeme, atrašanās vieta un pastāvīgā turistu plūsma Taizemē nodrošina šo ienesīgo izaugsmas iespēju, kuru nevarat palaist garā. Nāciet un audzējiet gaņu kopā ar mani, es Hustlers vietnē, genjadaina.com, un klausieties labākās pienainās un sulīgās sieviešu regējas dziesmas vietnē, genjadaina.com.